redzēt? Pirmī redzēju, ka es gāju, bet šeit nezinu. Droši vien es gāju peldēties. Atdzesēties. Jā. Jā, iespējams. Tur nav tā augsta bloks. Tur ir lielā jūta. Šis ir kanāls. Jā, bet es domāju, ka tuvāk. Redzēju, tieši nepārkās, un redzēju, tuvumā ir, kur iekrist. Līdz upē ir vērts aizvilkties. Tur ir vislazmēnākā vieta Latvijā. Tā ir kaut kas grūks. Tu priekš? Tu priekš? Jā. Skolas jau viens, vērtumā ir opaži novac atsaļījuši. Ja jautājumu nav balsojumi, kas par? Pret, nav, Arturs. 28. jautājums par mazdārziem zemes nomazdāju izbēgšanu kārciem teritorijā un noslēgu taču. Ja jautājumu nav balsojumi, kas par? Pret, nav, Arturs. 29. jautājums par finansālu atbalstu robežu novada dzīvojošajiem Kamanas protestam. Ja jautājumu nav balsojumi, kas par? Pret, nav, Arturs. 30. Jautājums par robežu novada attīstības programmas 2013.–2019. Gada investīciju plānu grozījumu.
jautājumu nav balsojumu, kas par pret nav aktos. Pirmais jautājums par pasaules kapitāla sabiedrisajās iemestu saimnieciskās darbības izvērtēšanas un izstrādes vēlētājas modeļa izstrādes darba grupas papildināšana. Jautājumu nav balsojumu, kas par pret nav aktos. 32. Jautājums par SIAC zāles pļaušanas cenu piedāvājumu. Mēs šīs trīs pozīcijas savienojām, izdalījām, un tā veidojās šī summa. Jā, cenu. Tā vietā, lai izrisinātu jautājumu, kas būtu ir galvenā, kā mēs izpārēju šo jautājumu risinām. Noskaidrām, cik procentā lieta prūdienas, cik pārējiem tā dzināt, cik tas mums jāmēs. Jā, tas arī ir noskaidrīts. Jūs tikko teicāt, jūs atvedāt trīs pozīcijas, tad cenām kopā izdarās uz trīs, un redz vidēja sarknes, kas tur nenozīmē, ka tā notiek pļaušana. Savu, ka trīs cenas izdalījāt un saņēmāt rezultātu. Nevis pēc būtības izdalījāt darbu, lai mēs saprastu, cik tad īsti ir rumbrieze un cik ir mazo traktori un cik lielāk. Un arī zināms, cik ir mazo pļauj, cik ir lielo pļauj. Un cik ir iepazīties ar šo teritoriju. Ko? Tu var iepazīties ar šo teritoriju. Un šīm visiem, kurai dēļ pat tam atrīkā. Vai mums laikas vēl? Ar šīm teritorijām nav arī tāpēc. Cik jāiet plumbies, cik ir traktori, kā es tikko teicāt, ka ir mani. Tas mums ir kopējais. Tieši tā. Un tā ir idejas. Nu, es domāju, ka šīs teritorijas sarežģītu izvēlīgāsim, ja kokam jāapļauj apkārt ar trimmeri, tad nu, mēs nevaram mēs izvēlīt šajā lielajā teritorijā ārā, ka tur ir viens pus kvadrātmetrs vai kaut kas tāds. Tu iezīmēsi, ko ka man kāpār zīmē. Viņam ir vienā tikuma tik tāda teritorija, kas sastāv no tik un tik kvadrātmetrs. Un tas tāpēc arī maksā par tik dārgāk mēs ar trendu. Kāpēc? Nē. Tad cilvēks aiziet ļaut, un viņš arī neredz un nezinās, ko ļaut. Viņš taču zinās, ko viņš ir. Tā, protams, to ir izdarīt. Ļautājums ir kādam ir vēlēšanas. Šobrīd saprot, ka nav iekašāk samaksāt. Divreiz vairāk nekārši šokāt, lai viņš maksā un uzskārš. Divreiz vairāk modeļu nav, jo tu pats saprot, ka tā tas vienkārši nevar veidoties. Šobrīd pakalpojums maksā 65 eiro. Un jūs tu līdz viņus lēmu, ka mēs par to pakalpojumu turpmāk maksā 15 eiro. Tā nu, nav divreiz vairāk, šajā pasnums ir procentu. Ja vairāk jautājumu nav, balsojumu. Kas par? Pret. Moris Muksnīts. Atturas. Jūrbēni. Par ropažu novadu pašvaldību piedalāšās teritorijas īdienas uzstrādīšanas noteikuma apstiprināšana. 33. Ja jautājumu nav, balsojumu. Kas par? Pret. Nav. Atturas. 34. Jautājums par VSAC, Vidzeme filiāls Lopaža, ūdens apgādes un notikodienu novadīšanas un attīstības sistēmu. Jā, lūdzu. Apvienotajā sēdē ir izdomāju.
to, ka mēs nepārtaujam. Bet virsraks te pārņemšanā. Vai arī es nesapratu šo te lānu, ko mēs attīstības sēdējumā? Attīstības sēdējumās runājām, kad vienīšajā daļā mēs atvēlējām punktu, jau kāpēc jūs esam vēlējās attīstības ministrijā, piešķiršanās līdzekļus, ūdens atvēlējās sistēmu nomaņē un attīstības iedāk sistēmu sakārtu. Man ir precizējuši jautājumu, mēs prasam sev to naudu, vai mēs prasam sacam vīdzēm, lai viņš varētu sakārtot un mēs varētu pārņemt. Tad mēs prasam priekš vīdzēm šo naudu. Nē, tāpēc priekš vīdzēm, ja mēs viņu pārņemam, tad arī mēs prasam šo naudu no šī ministrijā, kura arī ir bet mēs jau viņu nepārņemam, mēs šajā brīdī nepieņemam lēmumu par pārņemšanu. Nu, es sapratu tā, ka mans viedoklis bija, ka vispirms ir jāsakārto viņiem, un tad mēs pārņemsim. Kad mums bija iesniegt vēstuli, kad ar augustu atslēgs ūdeni, mūsu iedzīvotāji trijām ir runāli četrām mājām. Tātad mums ir kaut kas jādara, lai mēs šo lietu varētu pārņemt un nodrošināt savus iedzīvotājus ar ūdeni. Bet jūs, kurā gadījumā pārņemsim neatkarīgi no tā, vai, nu jā, bet nē, redzi, nu mēs, tad mēs šeit, mēs kamēr šis jautājums nebūs sakārtots, mēs... Jā, bet tad mēs nevaram ņemt par pārņemšanas, jo mēs vēl nezinām, kā būs atbild no Labklājības un bez vītnes aizsardzības. Jūs tā kā lēmjošā darbā jāras, tas līdz, nu jā, mēs esam vienu pārņemt šīs iekārtas un tam nezinu, atsaucīgi piešķirot. Finanšu līdzekļus, ūdens atzvaršanas sistēmas nomaņa un attīstības iekārtu sistēmas sakārtošanai. Tā mēs varam, ielikt otrā punktā. Jā, tikai tādā gadījumā mēs pārņemam, ja piešķiršot finanšu līdzekļu sakārtošanai. Es sapratu, ka lēmums ir vajadzīgi, lai atbildētu to vēstuli. Jā, vienīgais es vēršu uzmanību, ja tiešām nu, ja nav cita risinājuma, mēs neatradīsim. Un ja šis ūdens tiks atslēgts mūsu iedzīvotājiem, ko mēs darīsim? Tātad tomēr mēs arī kurā gadījumā pārņemsim neatradīsim no tā, ko mums satiek? Mēs to nu, ko mēs darīsim, ja viņi pasaka nē? Mēs nepārņemsim un mūsu iedzīvotājiem atslēgšu ūdens. Tāpēc šis jautājums ir jārisi. Tāpēc mēs sakam, ka mēs pārņemsim noteikti. Jā, bet tas kanalizācijas novadīšana, tā arī pazīta zeme. Nu, padomā, kā tu runā. Es nezinu, cik tas izmaksās. Iedzīvotāji ir jānodrošina rūdu. Tad lētāk, droši vien, mēs divām mājām es atsevišķi. Pirmā, mēs
Bet tā arī no, vēl izmēģinājums varianti, ja gadījumā viņiem nebūs nauda, tad mēs ja viņiem nedos nauda, tad mēs... Jā, bet pieslēgsimies pārpa upi pie diviem gadiem un viss. Trīs reizes, trīs reizes. Es domāju, ka būtu kāds par vienu vārdu. Jūs izņēmāt? Paldies. Nē, mēs tevi domājam. Nē, nu, mums arī ir jāuzdod kādā personai, kādā amatpersonai šo vizītu priekšu. Domājam, izpildītājiem šo jautājumu vizītu. Tu pats negribi tur ķerties klāt? Tu visu zini? Man it kā tas nu, nav mans darbs. Tātad ar šiem labojumiem ja mēs uzdodām izpildīt un risinām un noņemam to vārdu. Balsojam tas par pret, no, atur, ilgumēt. Tā kā apsaļas apsaļinot, ko šiem lopas nolas pašvaldīt. Kā mēs visi zinām, tad mūsu nelabā tika vārta saraksti, lai nenodotu apsaimniekošanu kapitālu sabiedrībai. Mūsu kapsētu nenodot apsaimniekošanā. Un, protams, man zvanīja iedzīvotāji un es rakstīju savā paziņojumā, viņi tika maldināti, jo tika pateikts, ka kapi tiks privatizēti. Un es, protams, pateicu, ka tas nekādā gadījumā nebūs. Un es gribētu pateikt vienkārši vēlreiz to, ka iedzīvotāji ar šo uzsaukumu vai kā viņi nosauk, tika maldināti. Jo mēs nododam kapitālu sabiedrībai apsaimniekošanā. Mēs nenododam nevienam privatizāciju. Un arī, es domāju, nekad mēs nenodosim privatizāciju. Jā, lūdzu. Jā, neviens vārds nav, bet iedzīvotāji manas vārna. Iedzīvotāji manas vārna. Nē, es nebiju. Es nebiju vārtu. Jūs man nebiju. Labi, lūdzu, lūdzu. Es arī pārkšķēju par to iedzīvotāji parakstās un izlasa, tur nevienu vārdu nebija par privatizāciju minēts. Tas ir viens. Otram kārtām ir kāds maldinājums, maldinājums jūs visam bez besta būtu, kur beigās pateica, ka iespējams, ka kāds jums privacēs. Nevis kāds, kas ir vārds, vai arī kāds, kas ir... Kas, ka nu, ko nozīmē mūsu izsautais besta būtu? Nu, es viņu neizsautu, kā cits izsautais, man pakaudīšu ar tā. Santi gan. Jūs ir skatījātis, jūs ir beigās viņa arī piemēja to, ka varbūt kāds viņu privacēs. Ne, ja mēs par to iedzīvotāju vai deputāti par to runāju par privacēciju, par to runāju besta būtu. Tāpēc arī iedzīvotājs ar šo mēs tu privatizāciju? Nē, jo tas jau nozīk, ka vispirms ļoti labi to zina. Un iedzīvotāji, kuri man zvanīja, viņi jautāja, vai tiešām kāpēc tiks privatizēt. Es teicu, noteikti nē. Jo tāda informācija viņiem, pat nelasot to uzsaukumu, protams, cilvēks ātri pārlas, un ja viņam blakus stāv cilvēks, viņi pasaka, tagad kāpēc tiks privatizēti, lūdzu parakstīties, protams, cilvēks tik maldināts un parakstīties. Jā, lūdzu. Man ir cits jautājums. Mēs runām arī apie mūsā sēde par to, ka vajag izrādot šos saistošos noteikumus. Ja? Man ir varam viens. Es varbūt uzreiz atbildēšu. Mums saistošie noteikumi ir. Mums tur pietrūkst varbūt 3-4 teikumi, ko mēs varam ļoti ātri izstrādāt un līdz finanses komitejas sēdēji izrunāt un... Mani ierosināt viņu pat līdz attīstības komitejas sēdēji izrunāt. Jā, un, arī varam. Tādā gadījumā, ja mēs varam tik ātri līdz izrunāt un arī kaut vai ārkārt sēdē pieņemt, mēs arī zinām to, vai vismaz tā es sapratīju šim, kad mēs sūtam to ministrijai, mums jāgaid līdz mēnesi
mēnesim, kamēr mēs saņemsim šo atbildi, jā, un apstiprinām, jā, viņam patīk mūsu saistības. Un man jautājums, kāpēc mums ir ļoti jāno raksta ar šo 15. septembrī, ja mēs varētu tagad visu rolēm, ka mēs izveidosim šo saistības, lai papildinātu mūsu esošo saistības notiekumus, ir attīstības sēdē, rīkosim ārkārtas sēdi, un tad arī mēs varam nolikt to datumu, kurā mēs tad nododam kapitāla sabiedrībā šo, jo mēs nezinām, vai mēs 15. septembrī mums būs gatavušies aizsošīm notiekumiem. Es domāju, ka viņi būs, jo šeit ir tikai saistošo noteikumu grozījumu. Šeit nav izstrādāt no jaunu saistošo noteikumu, kur mēnesi ir jāizskat. Šeit būs daži priekšlikumi, kurus, es domāju, augstākais divu nedēļu laikā izskatīs un mums atbūt. Bet vienkārši mums pieredzinām, kas tāds augstīdienas, kam mēs taisim to saistošo noteikumu. Tie bija, jā, Klaudija, tie bija jaunu saistošo noteikumu. Jā, bet tie bija no citiem, kur citās pašvaldībās jau viņi strādā un nebija nekas. Tāds arī ārkārtējs, ko mēs no sauskūt ieliekam, mēs trīs reizes pārsūt vienam. Tātad nebūtu tik pārliecināt, ka mēs ir ļoti, mums vajag šo 15.7. tagad iekalt tā kā akmenī, bet ka mēs esam taču varam labāk iekalt to, ka mēs tiešām līdz attīstības sēdē to darām, un tad rīkosim ārkārt šeit, un mēs varbūt pat paspēsim līdz 15.7. bet ja mēs nepaspēsim, tad mums ir... Mēs varam arī novikt ar 1. oktobru priekšnieku, neapriekš to 7. Jo šo jautājumu jau divās sēdēs mēs esam skatījuši un apskatījuši, tad arī mēs to varam paildzināt šo termiņu, ja ir bažas, kad nebūs mums saistoši noteikumi. Bažas par to, lai nenonāk kapitāla sabiedrībā pēc saistošu noteikumu. Jā, tad priekšlikums ir pagarināt pār pusi mēnesi līdz 1. oktobrī. Un nevaram lemjošo daļā ierakstīt, ka mēs izstādām līdz attīstības sēdē. Jā, varam arī papildināt ar punktu, saistotos noteikumus par kapu uzturēšanu izstrādāt līdz jau uzskatīt. Jā, saistotos noteikumus, zapaidinājos otrās punkts ir. Otrās punkts. Jau lai kā, es gribētu tomēr minēt, ka nevajadzētu domāt, ka iedzīvotāji, kur ir 900 vai 1000, ka viņus visus varētu maldināt. Es, ja kurā gadījumā es šo protestu arī esmu redzējis, un arī deputātā, manuprāt, ja kādā izskatā iedzīvotāju paustāks viedoklis ir jāizvēlē. Ja iedzīvotāji nav maldināti, kā es jau iepriekš teicu. Vai visi tūkstoši ir pazvanījuši vai 900? Visi tūkstoši nav pazvanījuši, bet ļoti daudz mums zvanīja. Un es viņiem arī atbildot, viņi saprata, ka nav tā, kā viņiem stāst. Viens ir, kas uz papīra, bet otrs ļoti labi zina, kas tika stāstīts. Jā, es arī esmu runājis ar iedzīvotājiem. Man arī iedzīvotāji, arī kapsvētkos ir uzdevuši jautājumi, pirms tam kapos ir uzdevuši jautājumi. Jo ļoti daudz cilvēki ir pārsteigti par šīm darbībām, kas notiek. Bet runa ir par to, ka ir vairāk nekā 900 iedzīvotāji, mūsu iedzīvotāji parakstījuši šo protestu. Un tad par to ir, tas ir vērā ņemams, lai mēs šo procesu darītu pareizi, mēs sasteigti. Ar skaidri noteiktiem, definētiem darbu uzdevumiem, ko mēs nododam ciematam vai nenododam. Uz doto brīdi man kā iedzīvotājiem un arī kā deputātam nav skaidrības, kā tas notiks. Mēs patreiz pa uzārtu lauku vienkārši ejam. Un tikai, lai ātāk izdarītu, mēs, protams, iemeslu dēļ, kāpēc mēs nevaram darīt visu secīgi. Es domāju, ka mēs darām visu secību, mēs divās sēdēs jau esam šo jautājumu jau runājuši. Tātad ir pienākus stress šādu, un tātad mums ir jāpieņem kaut kāds lēmums. Vai mēs vēl 4-5 pusgadu vai gadu skatīsim? Bet ja ir pienākus trešā sēdē, vai mums nav sēstuši noteikti, ko mēs nododam, ka pēc nododam kāds ir ekonomiskais pamatojums, ko mēs daudzies, ko mēs iepūstam, kādi jēgi mums pirmi. Ekonomiskais pamatojums? Mēs arī vēl pēc 5 sēdēm mums nepatāpēc. Mēs būs gadu runāt, tad papams tā esi, ko mēs nezinu. Mēs nekā nezinu, ko tāpat arī šeit.
Nu, to varbūt nezinu, bet pārējā zinu. Bija tas, ka mēs lūdzam, lai parādītu to, ko? Nu, parādīt, teiksim, kas mums ir tas labums no tā, kā mēs tagad paliekam vienai kapitāla sabiedrībās, ko te visu. Tiek nu, ko mēs no tā jūtām? Labums ir. Deputātiem ir ievietota informācija, ka ir par kapu apsaimniekošanu, kā šobrīd viņi ir. Ir ievietota arī budžets, kas ir apmēram bijis kapu apsaimniekošanai 14. Gadā, 15. Gadā. Un salīdzinājumu ar 16. Gadu. Jebkurā gadījumā ekonomiskais pamatojums tam ir tāds, ka pašvaldībā ir ļoti daudz administratīvo izdevumu tiek samazināti. Tas ir ļoti skaidrs un vienkārši pamatojums. Tīri par to, ka tālāk ir nepieciešams jebkurā gadījumā kapu jautājumu sakārtošanu, lai nerastos nekāds dīvainas darbības, vai lai uz pašvaldību nebrauktu bez tā būvu, vai cilvēki nezvanītu uz šeienu un nejautātu, kāpēc šeit vienam cilvēkam ir šī būtu. Ja mēs būtu pieņēmuši lēmumu par, teiksim, vilkums nodošanu ciematam, ja bija par autosaimniecības nodošanu ciematam, tad es domāju, ka tur nebūtu ne trešdaļa šī iedzīvotāja protesta, kāds ir šobrīd. Ņemot vērā, tas ir ļoti jūtīgs jautājums. No jā, es jau šādā vietā. Arī tad bija, kad gadi 8 atpakaļ, kad no pansionāta dzīvotas aizstāvīja pansionāta interesi visiem spēkiem un mēģina. Arī tagad būtu konsekvents un iedzīvotāji parakstījušies arī vesels tūkstot. Šāda arī rēģē. Es teicu, ka kā notika šī parakstīšanas. Iedzīvotāji netika maldināti. Ir skaidri tika uzrakstīts, ka tiek mainīts apsaimniekotājs. Un tāpēc jūs sakat, ka es arī parakstījos uz šīs labas. Bet tad mūsu bagas ir siknā bagas, ka nevar uzturēt vienu kapsētu. Taču izveidot ar privāto kapsētu. Kas, ko mēs iegūsim vai iedzīvotāji? Kā iedzīvotāji jums tikko paskaidrot, ko iegūsim. Bet vai tad tā ir tikai, tad jau ar tādas lietas izskatīt? Saprotiet to, ka mūsu kapitāla sabiedrība ir 100% pašvaldības. Bet tā ir iedzīvotāja nauda, ja 900 likās, ka tam ir liederīgi izmantot naudu. Mēs pēc tam maksāsim par smilti, par pļaušanu, par visu ne, ko, jā? Nē, mums nemaksās. Kas to noteikumi garantēs. Bet maldināti mēs netikām skaidrs bija uzrakstīts, par ko mēs parakstamies. Tur neviens vārds netika minēts, ka bet man, es runāju par tiem cilvēkiem, kas mums zvanīja. Nu, tad vajadzēja varbūt paraksts, kas tika maldināti. Nu, un tad salīdzināsim presi. Nu, nevajag tā. Nav tik nebadzīgs pagasts, ka nevar vienu kapsētu uzturēt. Ne, neiet runa par to, mēs arī viņu turpmāk uzturēsim, jo mūsu kapitāla sabiedrība ir 100% pašvaldība. Nu, bet kas tagad kapos ir slikti, ir skaisti? Kā tu jēga mainīt, ja es šo situāciju? Jā, kā? Kāpēc jāmaina? Kapi ir skaisti? Jā, kā tu jēga? Jūs tikko dzirdējāt tos signas stāstījāt, kādu mēs iegūstam... Nu, cik tad mēs iegūstam to labumu? Jā, cik mēs iegūstam? Cik mēs iegūstam? Tie ir miljoni! Tur tā patīja priekšnieki, vietnieki un grāmatveži, viss? Labi, lūdzu, neprausīsim sēdus rādu. Jā, labi, bet mēs gribam ja jūs, ja jūs gribat viņā zināt, es vienmēr esmu teicis, jūs varētu pie manis atnākt, bet kurā laikā es jums visu būtu izskatījis. Nu, mēs arī esam atnākt. Mēs parakstījāmies vienkārši tūko vārdu parakstu. Ziniet, man liekas, jūs augums jau kādu laiku jau priekst jau. Un es arī esmu robežu iedzīvotājs tās vasarnāks rusku, bet man te radi dzīvo draugi un viss, un man ir ļoti sāpīgi. Šis ir mans dzimtais novads. Man bija sāpīgi lasīt pie kapiem. Es atvainojos, es pat nezinu, kā to nosaukt, šo vēstuli, šo paziņojumu, ja? Vismaz būtu ļāvuši tanī vienā notikt normāli divkalpojumam. Tas ir viens. Otrs, es nesaprotu, kurā vietā Krotas kundze ir pārgājusi kādam ceļu. To, ka vēl nākošais,
kad kapi ir pārvērsti, es pateikšu par priekšzīmīgiem kapiem. Uz maniem kapiem rītā atnāca cilvēks, kurš pārzina Rīgas kapus. Konkrēti pirmos, otros. Un viņi teica, ka mums arī skaisti, bet tik skaisti, ka šeit nu, tiešām prieks bija. Tas bija pilnīgi likuma sakarīgi, ka viņi tādī dienā bija šeit, un ne tikai tādī dienā. Nākošais, par maldināšanu. Es tiešām arī gribu uzdot jautājumu, kā var maldināt cilvēkus parakstīties. Ja es kaut ko parakstos, es izlasu. Un visiem bija iespēja izlasīt, kas tur pierakstīts. Par ko viņš dod parakstu, jau var nākas pieviņu parakstīt. Kas vēl? Par to, kad nerūpējās par kapu kādu laiku. Ziniet, es vēl atkāpšos nedaudz. Es arī skatījos to raidījumu par... Nu, to raidījumu, mēs tad būtu. Un tad man piezvanīja pavisam sveši cilvēki, kas nezināja neko par šeit, kas šeit notiek. Tikai zināju to, ka es esmu no ropažiem, un ka ropažos man guļ tuvi cilvēki. Viņi ir vesels trīpa. Tāpēc, kas tev tur notiek? Kas tas par raidījumu? Tāds mākslīgs samākslots. Vai tiešām nevarēja, es tā arī teikšu, kā teica, kad pašvaldība nevarēja kaut ko labāk izveidot vai pasaukt. Es jums jautāju, ka es jums pasaku, ko cilvēki teica. Man arī jāsaka, ko cilvēki teica. Tālāk, kā var vēl, es laikam kā drusku hauties runāju, jo nav patīkam runāt par šīm lietām. Par piespiedu. Pacelēt roku varbūt tās, kurš ir piespies, varbūt vismaz no šiem cilvēkiem. Nu, es atvainojos, ja nu netaisīsim tiem, šeit notiek domas sēni. Mēs esam atbraukuši, lai izrunātos par mūsu sāpiet arī mani kapi, un es arī šeit gulēšu kādreiz. Jā, jūs varat izrunāties, varat visām amatpersonām runāt, ja šeit notiek domas sēni. Bet jūs esat tautas kalpi. Un mēs lemjam šobrīd. Ir arī kāda kārtība, kā notiek domas sēdes. Es tagad jūs, man pat jautājums vēl viens. Ar ko jūs neesat mierā par pašreizējo situāciju kapos? Jūs te brīdi minējāt kaut kādu ekonomisko, kas ir pilnīgi garām. Jums, kur jums nauda tik daudz? Lai jūs varētu viena cilvēka vietā, Krokas kundzes vietā, piemēram, maksāt algu 10 cilvēkiem. Kāpēc vismaz? Nē, es vienkārši diskusiju, ja jūs gribat izdiskutēt šo jautājumu, jūs varat atnākt pie manis, es jums visu parādu. Es ar jums runāju. Es atvainojos. Es nepateicu sākumu par to augoni. Viņš jau sen jau briest. Bet sākās viss ar to, kad mēs Irēnai gribējām pateicību izteikt. Vispirms es sāku, vispirms pašvaldībā es gribēju pateikt paldies. Pavisam nevainīgi. Priekšsēdētājiem, vietniekam. Un tad viss sākās. Apstājās. Jo mēs jau kāds gads iepriekš gribējām pateikt paldies. Un es gaidu atbildi. Vai jā, vai ne? Lai ieliek ropažvēstīs vai ropaža papīzē, ja? Un tā arī viss apstājās. Un tad es esmu pacietīgs cilvēks, es tomēr piezvanīju. Un man visu, ko tikai runāja, tikai ne to, ko es gribēju saņemt. Nu, ziniet, Agnes Ozola teica, iznāk, kad ir visu darījusi. Bet es sāku korekti pateicību, ka mēs jau vairākus gadus gribam pateikt paldies ropašu pašvaldībai, priekšniekam, vietniekam un Irēnai Krotai. Un kā jūs sapratāt, es nezinu. Žēl, ka mēs nevaram šito tev palaist to pateicību. Man vispār vajag neērti. Paldies. Jā, paldies. Es tevi atvēju to, ko ir šīs samaksas, un skatoties uz darbu samaksas, tas nozīmē, kapitāla sabiedrībā ir savu cilvēku, un no savas naudas var algot cilvēku pašo kapu uzturēšanu, ja? Tās, jo mums šeit ir nu uzdevums. Runājot par konkrēto tabulu, tas ir vienkārši pašvaldības budžets, attiecīgi pašvaldības budžetā šajās kategorijās, algu sadaļās ir viņas, protams, bet tās sadaļas, kas attiecīgi būs uz kapitāla sabiedrību, tur ir viņu algu sadaļas un tie ir viņu budžeti. Jā, bet tas ir viņa budžeti, bet mums nekad tur nevienas. Viņam ir savs budžeti, viņš sākot no 1. oktobra, viņam ir nauda, lai algot cilvēku, kādu kapu uzdevēs. Šajā gadījumā tur...
šajā gadījumā kādā veidā organizēs tieši ar cilvēku resursiem kapitāla sabiedrību darbu, tas ir tālāk kapitāla sabiedrību jau? Jā, tu vajag redzēt, ka apmaksa. Apmaksa? Cik gatavām, lai šodien mēs visu zinātu, kas notiek. Bet, lai es īstādi nav, ka būs pašiem kājām jāmeklē, kurā vietā gulēt. Nē, es vēlreiz pasaku, ka par kapiem, par šiem pakalpojumiem nebūs vērtus. Mēs skaidri. Vai vēl var skaidrāk es varu pateikt, kad nebūs vēlas? Nu, ir iedokumentēts video un būs kanālā Free Latvijas izsolījums. Ieraksts ir tā kā, nu, es pasaku vēlvienies, ka par kapiem nebūs jāmaksā. Būs jāmaksā. Cik vēlvienies? Bet pagaidiet, reku saistošajos noteikumos ir. No, nepieciešamie darbi izstrādāt grozījumus saistošo noteikumus par robežu novada kapu uzturēšanu, kuros būtu precīzi noteikti kapu iekšējās kārtības noteikumi, kapsaites apsaimniekotāji un nomnieka tiesības un pienākumi, kapsaites ierīkošana un uzturēšana, apbedīšanas kārtība un administratīvā soda piemērošana, kā arī kapsaites apsaimniekotāji sniegto pakalpojumu, veidus un maksu par tiem. Tas ir iekšējo noteikumi. Nepieciešamie darbi, kas tiks veikti. Es jums varu pastēnot līdz šim šie darbi, teiksim, par kapu apkopšanu. Nu, mēs nezinām, kas ir, arī šie pakalpojumi tiek sniegt kaut kādā veidā. Un pašvaldības kapitāla sabiedrība piedāvās, ja kāds vēlēsies šo kapu apkopu par kaut kādu samaksu, tad to varēs darīt. Ja nevēlēsies, tas nebūs uzspiesnība. Bet šeit savādā rakstīts, te var saprast, piedodiet man, nu, ka tā, visiem būs jāmaksā par to, ka nav sakārtots vai vēl? Ja nebūs sakārtoti, jā, tas ir visiem, kad, nu, diemžēl, tā tas ir, ja kapus nesakārtot trīs vārdus. Nu, es no šitā saprotu, ka jūs gribētu. Jo savādāk, kā jūs varat piespiest šos kapus sakopu? Es uzskatu, ka viņi ar Irēnas grotes šito te gribēšanu ar jūsu palīdz, bet viņi ir sakopti. Jā, un arī ir uzraksts virsū cits. Pagaidiet, bez tabu ir daudzreiz bijuši, un viss tas ir bijuši. Ja kapi netika kopti trīs gadus un sāk augt koki, piedodiet, lūdzu stādiet virsū. Kāpēc netika atlaisti tad, kad sākās ar apkuriem vēl ar kaut ko cilvēku? Tagad šī viena. Šī sieviete ceturtdien būs pie manas, es nezinu, kas tur bijis, kāds bija sarunas, jūs ceturtdien pieteicās pie manas, un mēs šo jautājumu risināsim, jo man arī, protams, bija jāatvainojas viņai, un es nezinu, kādas prasības viņa izvirzīs, vai pārbedīt kādu, vai ko, es nezinu, varbūt tur būs piesāšanās. Jā, man ir jautājums, sakiet, ja cilvēks nav kopis kapu, tur ir pļava, tur aug zāle, un tā tālāk, Rīgā visur roka, mēs jau šeit arī roka, es saprotu, bet ja tas būtu nofiksēts, ja tas būtu parādīts kaut kur, viss būtu bijis kārtībā, kad mēs jau sen gribējām, lai šos jautājumus sakārto, bet, nu, diemžēl, nesaprotu. Vai tad tās ir divas republikas, Irēna Krota un pašvaldība, tās ir divas republikas, kāpēc viens krotās, jums taču arī vajadzēja par kaut ko atbildēt visu laiku? Es jūs vēlreiz aicinu, jā, atnākiet un es jums vēl. Noteikti, vēl kaut ko varu parādīt, vēl šāds tāds dokuments, kad jau mēs gribējām sakārtot šos kapus, un kāpēc, ja tas būtu izdarīts, tad šāda situācija noteikti. Bet to var izdarīt paralēli, nevis sadārdzināt visi šo te problēmu. Tā būtu jūs sadārdzināt neviens, neko nesam. Tieši tā būtu mums visiem problēmu. Labi, paldies. Vispār ar robežu kapi ir iedzīvotāju, un iedzīvotājiem ir tiesības lemt par viņu likteni. Nevis dažiem cilvēkiem. Nevis tikai jā, par deputātiem. Tā kā tad vāksim parādus tālāk par kaut ko. Jā, lūdzu. Ivar, lūdzu. Es varbūt kundzei iedrušas domāju var atbildes uz jautājumu, tādēļ esmu atbildes jautājumu, Irēna patrākas ceļa, Irēna aizklausīt izmaiņas informācijas, Irēna nekārākas reitinus par kaušanu, kur faktiski nav žēlta. Mēs varam iestādīt, ka kur tās prezentas, tas pats iepaši mēs domājām, iedomēt, kas ar ko ir darīts un cik ir maksā. Es domāju, Ivar, to var runāt, pa to arī ir jāatbild, ko tu tikai neesi saki, jā? Katrs tev vārdu. Labi, paldies. Diskusijas beidzam. Balsojam. Tad visam īsti gribēju pateikt, ja jūs baši neniecāt, tad vienkārši tā viss tā ažiotāža tagad iet par to,
kad konkrēts cilvēks nebūs atbildīgs par to, tas konkrētais cilvēks var būt atbildīgs, tikai visi administratīvai izdevumi būs uz ciemata. Nu, nebūs tagad, kad ir atsevišķa vienība, ja, Irēna ar saviem diviem cilvēkiem, viņi tur pat var palikt strādāt. Nu, kāpēc jūs domājat, ka viņu kāds grib... Bet jūs tagad runājat par divām republikām, bet pašvaldību un Irēna, tagad šeit viss notiek. Tur nav iekšējums sakārtos viss. Par ko jūs runājat? Mēs to gribam tagad sakārtot. Tas jau bija jāsakārto. Bet mēs zem cita nosaukuma, bet plēsīja sādu visiem, un vispār būs visādas perversijas. Pašvaldību un Irēna. Diskusija beidzam un balsojam. Kas par šo lēmumu? Kas pret? Renāte, Aivars, Ivars, Modis, Jānis, Paturas, Klaudīt. Modis. 36. jautājums par Rupert Novak pašvaldības darbu samaksu un sociālo garantiju nodrošinājumu grozījumu un pielikumu apstiprināšanu. Jā, es arī nesu. Bet tikā mēs palikām, es atvainos, es atnācu, lai es noskaidrotu, tikā mēs palikām. Mēs pieņēmām lēmumu. Pieņēmām lēmumu? Jā. Kad būs šīs? Ar kādu attiecību par un pret? Jā. Vēlreiz ir būs, mēs nevēr zinām. Ko lūdzu? 8 par, 5 pret, 1 atturās. Nu, pārskatās. Jā, tieši tā. Nu, viss šitas L burtiņš. L burtiņš ir par, un šeit ir tie, kas pret un atturās. Nu, tā, tā, ko bija. Bet, nu, labi. Ja ir tā, ir tā, jautājumi par šo. Jā, arī ar vienu krotu saistās, tad faktiski, jā, es esmu izpēdījis darba aprakstu, kas ir jā, tas saraksts ir, nu, tik garš, jā, ja to varētu izdalīt uz kādā trijām personām cienītā, jā, un viss par to varētu saņemt arī normālu algu. Mēs izdomājam kaut kāds amats, pilnākam cilvēkiem, bet cilvēks, kas, teiksim, grozās, visu laiku strādā mums sāc priekšā. Ja, tā kā ir vēl mūs. Nē, varbūt es tev arī izdot. Es tev arī izdot arī atņēšās religijas komisijas, kuras ir lēmumi, ja? Kad mēs šo jautājumu jau gribējām būtīgi sāk sakārtot, un kāda līdz ar to radās pretestība, un mēs nebūtām. Es tam stiedušu. Tāpēc pēc tam, ka jautājumu nav balsojumi, kas par pret labi vienā pēlē, cīvās, moras, lādzīgi. 37. jautājums par pabalstu piešķiršanu personas nāves gadījumu. Jā, lūdzu. Šo jautājumu atbalās, ka mums arī jūlija ārkārtas sēdi iespēc izmēmumā jūlumā bieža finansējumu. Visi Latvijas transportēšana uz Rīgas un Latvijas. Ārkārt sēdē, kurš ir pēc, ka saskanījām un pašādījums nolīgumu varam piespiet 30 eiro. Un man izpiedāvu tas priešakums, ka 1000 eiro būtu pretrunīgi. Šobrīd tiek virzīts apstiprināšanai par to pašu noteikumu, par to pašu noteikumu. Tikai mašīnu transportēšanu, faktiski tā apaks un jautājums. Tāpēc deputātas Maldonis 6. jūlijā kārtas sēdē, šobrīd jūs sēdē. Vārks Maldonis šeit nav lietājot, var izcelties ar tādiem vārdiem, tāds nav, jo nebija pamats, nebija dokuments, uz kādu pamatu mēs varētu šo summu piešķirt.
tagad ir pamats, ir iesniegts dokuments, un tāpēc arī mēs šo summu šim cilvēkam varam piešķirt. Tajā momentā nevarēja, jā, jo nebija citi, tā bija pabalsta summa, kur ļoti labi to zina. Ko varējām tajā momentā, ko arī piešķirt. Un ja ir iespējas pēc tam kaut ko piešķirt, vēl ja attaisnojot dokumentus, tad arī mēs varam piešķirt. Jautājumu nav vairāk balsojumu, kas pārējā? Pret, nav, atturis, nav. 38. jautājums. Par finansiālu atbalstu Lopažu novada iedzīvotājiem sacensību izdevumu daļējai sekšanai. Jautājumu nav balsojumu, kas pārējā? Pret, nav, atturis, nav. 39. Jautājums par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu ekstremam īpašumam Cīrumam. Jautājumu nav. Balsojumu. Kas par? Pret? Nav. Atturas? Četrdesmitais jautājums par zemes vienības sadalīšanu un nekustamā īpašuma Smuidvilis. Lietošanas mērķu precizēšanu un nosaukumu piešķiršanu. Ja jautājumu nav balsojumu, kas pār? Pret, nav, atsvaras. 41. Jautājums par pašvaldības piekrišanu nekustamā īpašuma Zālītes, Ropežu un Novacēļus, priekšnieks zemes grāmatā uz Latvijas Republikas nepilsoņu. Jautājumu nav balsojumu, kas par? Pret? Nav? Atturas? Valdība? Jūs arī? Četrdesmitotais jautājums par detālplānojamu projektu izstrādes uzsākšanu nekustamā īpašumā Mežzemē, Mucinieku Ropežu novads. Jautājumu nav balsojumu, kas par? Pret? Nav? Atturas? 43. Jautājums par līgumu par autotransportu izmantošanas izdevumu sekšanu un noslēgšanu ar plānu. Viņš visu laiku arī ten brauc. Jautājumu nav balsojumu, kas pār? Nav, atturas. 44. Jautājums par atļauju Ingridai Amantovai saviem autonomus. Jautājumu nobalsojumu, kas par? Pret, nav, atļaujās. 45. Jautājums par sievu virkni zāles pļaušanas centru. Domāju, ka nav ko mums varētu debatēt, jo šo jautājumu mēs izdebatējiem balsojumu. Kas pār? Pret? Jūras gaidītas mīkstumas. Atturas? Tā, 46. 46. Par atklātu ideju konkursu Ropažu novada vizuālās identitātes skiču izstrādi konkursu termiņu pagarināšanu. Es rīkstu kaut ko pateikt? Jā, lūdzu. Vēl sakot, maijā mums bija tas
sajiet šī telpā, kur mēs var, it kā bija paredzēts, kad mēs iedzīvotāji varējām atnākt un savus projektus šeit iešūpot publiskai apskatei un sajust, kā viņiem smeķē. Un teikšu atklāti, ka es neredzēju, ka tas bija iespējams, un tur ļoti specifiski tieši tika vīdīts uz priekšu šis vizuālās identitātes skiču projekts, kur varēja redzēt, ka tā bija tiešām sazvērstība, kur bija ļoti spēcīgi ieplānots, ka te jāuzliek tās lelles visos stūros, kas ar citu ir melnās maģijas atribūts. Un ka tur bija cilvēki no vadības, kuri šito visu bija plānojuši, kuri te, un nebija iespējams vispār cilvēkiem, kas bija atnākuši, noprezentēt savus projektus. Un tas, protams, notiek tā, ka tā ir Eiropas metodika, kas saliek cilvēkus pa grupām, un tad viens cilvēks apkopo visu idejas, ko, protams, nevar izdarīt tas cilvēks. Un tie cilvēki, kas atnākuši un grib pastāstīt par savām idejām, viņi vispār nevar viņas pasniegt. Un mēs pirmajā skaistākajā dienā šeit nosēdējām visu dienu, karstumā. Un nevarēja cilvēki nopratēt savus idejas. Un es pat nepaskatījos, kas tur notika, bet bija pilnīgi skaidrs, ka šis projekts uzvarēs, jo tur notika jau viņa bīdīja visa vadība, kas tur pastāvēja. Ja? Un tas atkal ir baznīca. Es atvainojos, jūs laikam jaucat nedaudz šīs lietas. Šis ir konkurss par vizuālā tēla izstrādi, kur var piedalīties jebkurš ar savām idejām un skicēm. Jā. Šis nav nekādā veidā saistīts ar to pasākumu, kas bija iedzīvotāja iniciatīvas un projektu. Gatavošanas konkurss. Viņš ir saistīts, jo viņš arī viņš tika prezentēts. Šis projekts tika tur arī prezentēts. Galīgi nē. Šis nav saistīts ar to nekādā ziņā. Un tāpēc es gribēju uzrunāt, lai izmainītu to metodiku, ja, kā mēs iedzīvotājiem varam piedalīties. Jo es vienkārši sapratu, ka piedalīties ir bezjēdzīgi. Un tajā pasākumā sāka tika arī runāts, ka cilvēki nenāk vai dienās, kāpēc viņi nenāk. Mēs varam skatīt šo jautājumu uz priekšu, lai tomēr ies, jo šis nekādā gadījumā nav saistīts. Nu, tas ir saistīts, tāpēc, ka šeit ir visas izveidot jaunās pasaules kārtības metodi, pēc kuras jūs strādājat. Un jūs dabūsiet cauri visus šos lēmumus, nerēķinoties ar iedzīvotājiem. Kas par? Pret? Nav? Arturs? 47. Par disciplinārās komisijas izmēju. Jautājumu nav balsojumu. Cik divreiz jau 8 pret 6 izgāja cauri listās, jums izgāja cauri listās, ka jūs gribat uz kapu palēpāt? Jautājumu. Nē, vai vēl. Jautājums ir daudz nopietnāks nekā tu sāki jaunums. Jā, ņemot vērā, es saprotu, šis lēmums ir balstīts uz bestabūs iža. Jā, un netikai, netikai. Šeit ir izskatējušās ziņas, robuši kapos. Es šeit ir aktīvi, ka es būs visu. Es gribētu atgādināt, ka nu, tomēr ļoti līdzīgās situācijās mums ir bijis bez, ka būs sižetā vairāk kārtīgi, mums priekšsēdētāja vietnieks. Un tad nevienu brīdi mums neradās vēlme vai ierosinājums kādam izveidot disciplināro komisiju un izvērtēt viņu darbu nodarījumu. Vai arī attiecībā, vai arī attiecībā pavisam nesen uz skolas direktoru bija identiska situācija, identiska bija skolā. Un arī bija, tur tomēr bija divi dzīvi cilvēki, runa gāja par dzīviem cilvēkiem. Un arī neradās jautājums par disciplinārās komisijas izveidošanu. Bet šeit No Vesta būs sīrata, mēs veidojam komisiju. Vēlreiz saku, netikai. Vai ir attiecība? Šeit ir dokumentācijas nenodošana un vēl tālāk un tālāk un tālāk. Jo, kā jūs zināt, tad dzimst un mirst, bet ja mēs esam nozīmējuši cilvēku, kurš tagad patreiz, kam ir Irēna slimo,
pildu viņas pienākumus, un ja viņam netiek kapu grāmatas atdotas, ja netiek atdotas, lai var reģistrēt, nu es domāju, ka tā nav normāla situācija. Un tāpēc šī komisija, lai izskata, izvērtē, kāpēc neatdeva, kāpēc nepildīja rīkojumus, kāpēc nedarīja, vai tas ir tik grūti, ja cilvēks ir slims, kurš teica, ka slimos pusgadu. Šeit konkrēti, attiecībā buhalterītājs, kad ir vairāk kārtības bijuši visi rīkojumi par paskaidrojumu sniegšanu ilglaicīgā laika periodā, vai attiecībā šo darbinieku arī ir bijuši? Rīkojums par paskaidrojumiem, kuri nav sniegti vai sniegti. Nekas nav noticis. Būs šī komisija izvērties deputātiem, liks priekšā stāstīs lūdzu. Es mākstu tieši būtu arī pārējās komisijas. Ar ko? Man spēc? Man ir priekšlikumu varētu atlūdzu. Lai mēs tu nelēkāt pa kapiem, mums būtu dolgi. Aivar, kāpēc? Kāpēc? Tu iepazīsies ar daudziem dokumentiem, noteikti, ko neviens nav redzējis ar slēdzieniem, kas ir bijuši ar daudzām lietām. Un tad nevarēs teikt, ka lēkā uz kapa, bet tu pats sapratīsi, kāpēc mēs esam nonākuši līdz tādai situācijai. Jā, lūdzu. Man kādā mums ir daudz būtiskākas lietas par kapiem, ko ir izcināt. Izveidot atsevišķu komisiju. Kad mēs uzrākam visu cilvēkam, tas ir nebūtiski, tas ir kaut kas tāds. Pirms nekas nav pierādīts, nevajadzētu mētāties ar tik speniem apvainojumiem. Es neapvainojumu, es redzu, ko rāda. Stāvēju lāk, televīzijā arī nav. Es teicu, ka ceturtdien man būs tikšanās ar šo sievieti, un mēs runāsim, kā tas ir bijis, kāpēc tas ir bijis. Pirms nav nevajadzētu mētāties ar tik speniem apvainojumiem. Es neapvainojumu, es rādu, ko rādu, to es saku. Es neapvainojumu. Tikai galvu tikai zinu, tad ir vairāk liecinieki, kas esam ieliecināt, ka tur ir zāles. Labi, es tā piekrītu, es nesaku, ka... Bet to jau vairāk esam visu komisiju konsultēs. Bet kāpēc jūs... Jā, kāpēc jūs saukam... Tagad vienkārši visi riņķi runā, augustā brauc cilvēki, ja, un runā. Kas ir tāds stulkumi? Komisija, jūs lemsiet, jūs skatīsies, jūs izvērtēsiet visu. Lūdzu, piedalīties, vēl kas grib, lūdzu, piedalīties. Ja tur neviens, ka to, noteikti, nebūtu tāda komisija, ja, kas tajā iedzināsies, tad paliks viss tā, kā tagad ir. Tieši vai tas ir vainīgs, vai tas... Jā, tad komisija arī izvērtēs datoru pestu, būs izvērt. Gan būs no šī cilvēka kaut kādu skaidrojumu, un tad arī tu jau varies pateikt, par to iet rūdīt. Līdzvērtīgā skaidrojuma, jā? Nē, aivēr, kā tu redzi, ir viss šis tiks protokolēts, un ja kāds ar komisijas nocekas argumentē, iebildīs, tad arī viņa teiksim, šie argumenti tiks fiksēt, kas nav tā, aizgājam, parunājam un nobalsojam, jā? Tur jau ir runā arī par iedzīvotāju, tiks iesaistīt. Tas ir jau. Sagaidu, un kur jūs Irēnē porotēju, Grotas kundzē paredzēt vietu? Kā tas ir? Kā? Strādāt, darbi. Strādāt? Nu, uzdroši ir pārējās no brīvajām vietām, vai arī, es domāju, ka pašvaldības kapitāla sabiedrība arī varētu pīdāt. Un tad daļdāžnieks ne, un neko vairāk ne, tad ir izstādi nostumtu malā, ceļa pārgājus, viss ok. Nu, nav ceļš pāries, nu, nerunāsim tādas lietas. Bet kāpēc, ja viņai tiek atņemtas, teiksim, mašīnu un viss kaut kas, es tagad cilvēks atvaru, ir nevienam, slims, un tagad viss ja cilvēks nomiet. Saka, ka pusgads slimos, nē, tā protam. Nav pieca, ka viņi teica pusgadu. Mēs visi zinām, ka nav pieca, ka pusgadu. Es ar jums nestrīdēšos, ir paskaidrojumi, ir rīkojumi, tāpēc es gribu šo komisiju, lai izskatu šo lietu, lai izskatu, lai tiek skaidrībā. Jā, lūdzu. Tas ir tagad, bet pirmajās sarunās ir vēl nezinu, tāpēc ir paskaidrojumi, ir visas, tāpēc gribu, lai ar šīm lietām visi iepazīstās šī komisija, un pēc tam... Arī deputāti var iepazīstās? Jā, arī, tieši tā. Jā. Es gribu nodienu savu kādu norbu darbību ar šajā komisijā. Un neredzējušās komisijas gadījumā, ja netiek izskatīt visu gadījumu, kas mums ir bijuši,